Re! Viss ēters ir te! Tekstilmāksliniece Lilita Bauģe ideju uz audumu veidot augu nospiedumus bioapdruks tehnikā noskatījusi internetā, un cik interesēsies, Latvijā ar to nodarbojas maz cilvēku, turklāt viņi nelabprāt daloties zināšanās. Tāpēc to, cik intensīvu nospiedumu katrs augs atstāja, Lilitai nācies saprast pašai vairāk eksperimentu rezultātā. Šī tehnika nav aprakstīta, tad es ņēmu tās zināšanas, kas man bija no audumu un dzīvu krāsošanas ar dabīgām šķiet, no dabīgiem augiem, ja, un tomāts bija viens no tiem augiem, kas brīnišķīgi atdod krāsu un veido smuku tonu. Savukārt šajā gadījumā viņš nekādu nospiedumu neatstāja. Mežā un pļavās salasītos augus Lilita izkārtojas uz audumiem, imitējot lapkriti. Tad tekstils apstrādāts ar kodinātāju un tvaicēts uz ugunskura. Vēl viena metode – audums tiek ierakts zemē, pakļaujot to neilgam trūdēšanas procesam. Tā ir tāda tehnika, kas prasa tādus lielu izpētes darbu, eksperimentus, un nekāds ir gatavs tam veltīt savu laiku un plānot to, kā to izdarīt. Un tā kā šādi izstādi ir pirmo reizi. Izstādē nospiedumus māksliniece uzbūra uz savu lauku māju sajūtu. Visapkārt ņir baugu lapas, smaržo pēc pirtslotām un skan gaviezes mežos ierakstītās vilku gaudas. Tā dabīgā mūzika man, kad es radu šos konkrētos darbus. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.